klāt. Sveiki, mani skanīgie! Un tā katru gadu, kad beidzot viss sanāk, jūs aiziet. Bet es jums novēlu skanēt jebkurā jomā, kur jums patīk, un atceraties, ka latvieši ir dziedātāja tauta. Un tikai dziesma lielā vienotāja, kā asins rite auģu audzējs plūst, un mūs, kas esam gandrīz sešnieki, par cilvēci, par tautu dar mūs. Dziediet, lai jums veicas! Tā, novēlu jums, lai jums labi iet dzīvēm, lai jums veicas! 12. Lai jums izdodas, ko esiet iepamojuši, un neaizmirstiet no kurienes un kur esiet mācījušies mūsu jaukajā ģimnāzijā. Vēl veicu! Sveici, jūs pēdējā cenā un novēlu atrast pareizo dzīves staļu! Labdien, mani mīļie! Es ļoti priecājos, ka varēju būt jūsu pirmā skolotāja. Es novēlu jums veiksmi eksāmenos un izdariet vispareizāko izvēli beidzot 12. klasi. Lai jums veicas! Lai būt labi augi! Привет, 12. класс! Я вас очень-очень люблю. Я вам хочу сказать только одно. Не пуха и пера. Все! Lai jums izdodas atrast īsto profesiju un lai vienmēr pietiek laika izklēdēm. Lai jums laima, lai jums prieks, lai jums skolā nenāk mieks. Novēlu neapstāties pie sasniegtajiem augstumiem, jo dzīvē, tāpat kā augstlēkšanā, ar darbu ir pārvarams katrs nākošais augstums. Lai jums veicās! Pabeidziet skolu un sāciet strādāt! Sveiki, 12! Nu, man bija ļoti interesanti ar jums kopā. Es ceru, ka jums arī. Jūs man paliksiet atmiņā ilgi, un es jums dažām labām vēl ilgāk. To tad arī novēlu. Jā, aizmirstiet savus klases biedrus, skolas biedrus, skolotājus, skolu. Nāciet ciemos, parunāsimies, būs ko cerēties. Lai jums veicās! Lai jums labas sekmes! My wish to the graduates will be as follows. I would like to express it in three phrases. The first phrase will be, let's in the future love is with you. The second phrase, let's all of you have a kind heart. And the third phrase, always be kind to others. Then your future will flourish and you will happy among the other happy people. Nauri, beidz kapāt, lolu, sāc vienreiz dzīvot! 12. Ja man jums ir kas sakāms, tad es pateikšu gudrību, pēc kuras es pati dzīvoju. Un novēlu arī jums to neaizmirst, atcerēties brīžos, kad jūs pārbaudīsiet sevi neparastās situācijās. Un tāda dzīvējums būs daudz. Pirmām kārtām, ja dziediet tā, it kā jūs neviens nedzird. Dejojiet tā, it kā jūs neviens neredz. Un mīliet tā, it kā neviens nekad jums nebūtu darījis pāri. Tā kā esat atvērti pasauli un pārbaudiet sevi visu neparastākās situācijās. Lai jums dodājāt vienmēr daudz naudas un lai jūs vienmēr esat pārduši. Šogad izlaiduma klasi man uzticēja skolas vadība audzināt un arī mācīt 8. un 9. klasē. Tas man bija diezgan liels izaicinājums. Jo šī klase ir diezgan stipra mācībās, bet arī ar stipriem, spēcīgiem raksturiem. Un vislielāko prieku man pašai sagādāja tas, ka es mēģināju, un arī man izdevās, uztaustīt katra spējas un jomu, kurā katram vislabāk veicas. Un tā jau no 8. klases Pauls komandē klasi, ierindas skatēs un arī publiski uzstājas. Līga Āboliņa iesāka vadīt klases vakarus. Guna ļoti glīti, akurāti un arī mākslinieciski noformēja projektu nedēļu apkopojumus. Aizejot dzīvē, es šiem skolēniem gribu novēlēt
katram atrast savu ceļu dzīvē un droši iet uz savu izvēlēto mērķi, bet reizē arī palikt cilvēkiem. Davai 12. tur buru! Laba sirds ir visa sākums, laba sirds ir visa beigums. Vairāk cilvēks nespēja iedot. Tāpēc es jums novēlu būt cilvēcīgiem visās situācijās, lai jums labi veicās eksāmenos un lai jūs sasniedzat savā dzīvē visu to, ko jūs vēlaties. Un lai jums vienmēr ir mērķis, uz ko tiekties. Lai jums labi veicās. Kasī, Paul, tātad tuvojas jums izlaidums. Ceru, brīva vietiņa ir. Piebiedrošos. Meine Liebe, Liene, Deins un Mārtiņš, ich wünsche euch viel Erfolg bei weiterem Deutschlernen. Unsere Stunden vergesse ich nie. Milie, Laura, Kaspars, Dins, Arturs un Vika, ticiet un jums izdosies. Veiksmi visiem! Lai prieks un veiksmi stāvājums! Tā novēlējums, lai jums visiem piepildās jūsu vēlākie sapņi. Veiksmi eksāmeni! 12. Mēs jums novēlam. Anda, novēlam tev paklausīgu zirgu. Kaspars, paklausīgas meitenes. Paldies, paklausīgu mašīnu. Liena, paklausīgu suni. Annie, paklausīgu frizieru. Dagnija, paklausīgu vīru. Līga, paklausīgu deju partneri. Laura, paklausīgu fotoaparātu. Vika, paklausīgu kaķi. Guna, paklausīgu zīmiņus. Katrīna, paklausīgas hantelas. Elvi, paklausīgus bērnus. Im, nav arī paklausīgu datoru. Ravi, paklausīgu ģitāru. Imen, paklausīgu kalbu. Mārtiņ, paklausīgus grādus. Ieva, paklausīgus matus. Deini, paklausīgu riteni. Lelde, paklausīgu draugu. Dins, paklausīgu zāģi. Artur, paklausīgu ieroci. Ai, mani mīļie 12. Vārdu mīļies jums esmu ļoti reti teikusi, bet ja mans novēlējums jums jāpasaka ir pāris vārdos, tad tas būtu tā, un saistībā ar vēsturi, protams. Lai jūsu dzīves vēstures līnija vienmēr būtu taisna, lai vienmēr iet uz augšu, lai tur visi notikumi būtu chronoloģiski pareizā secībā, un katrs notikums būtu tāds, kas jūsu dzīvi dara bagātāku, kas dara jūs atpazīstamus, populārus, un nes jums gan materiālo, gan garīgo vērtību. Un paldies jums liels par Latvijas vēstures stundām. Paldies jums liels par melnās kafijas vakariem. Man jūsu ļoti pietrūks. Viss. Mīļie 12. Novēlams kārtīgi izbaudīt pēdējo mēnesi mūsu skolā un nosaņot kārtīgi. Jā. Smaids nemaksā neko, taču dažkārt dod ļoti daudz. Tas dara bagātākus saņēmējus, nekā nenolaupot devējiem. Tas pamirdz īsu mirkli, taču dažkārt paliek atmiņā uz visu mūžu. Lai jums izdodas smaidīt pat tad, kad to ir visgrūtāk izdarīt. Runāšu īsi, veiksmi dzīves turpmākajā ceļā, jo jums tā noderēs. Tā, ir klāt pavasaris, un 3 gadi mums kopā ir pagājuši, nu, teiksim, diezgan ātri. Šajā mirklī domas ir dažādas. Drusku skumji, protams, priecīgi, bet vēlu jums, protams, tikai to labāko, lai jums izdodas atrast pareizo dzīves ceļu, nostāties uz tā, iet, kāpt augšup, veidot karjeru un atgriezties savā skolā jau kā veiksmīgiem uzņēmējiem, veiksmīgiem zinātniekiem, ārstiem, diplomātiem. Nu, būtībā jebkurā profesijā, kurā jūs būsiet izvēlējušies sevi pierādīt. Lai jums veicas! Novēlējums! Lai jums veicas koledžā, lai labas atzīmes un viss kārtībā! Novēlam jums veiksmi turmēr! Veiksmi eksāmeni!